Sveicināti, mīļie draugi, tuvu un tālumā. Man ir prieks jūs atkal šodien sveikt un aicināt uz pārdomām par svēto rakstu patiesību, kā tas rakstīts pie apustuļa Pāvila 1. Vēstulē Tesaloniķiešiem 5. Nodaļā. Par laiku un brīdi, kad tam jānotiek, brāļi, man nav jums jāraksta, jo jūs paši zināt, ka kunga diena nāk kā zaglis naktī, kad ļaudis runās miers un drošība, tiem pēkšņi uzbruks posts kā sāpes dzemdētājai, un tie nekādi nespēs no tā izbēgt. Bet jūs, brāļi, nesat tumsā, lai diena kā zaglis jūs nepārsteigtu. Jūs visi esat gaismas dēli un dienas dēli. Jūs nepiederat nedz naktī, nedz tumsai. Tad nu negulēsim, kā visi pārējie, bet būsim nomodā un skaidrā prātā, jo gulošie guļ naktī un dzērāji apdzeras naktī. Bet mēs, kas piederam dienai, lai esam skaidrā prātā, apliksim sev ticības un mīlestības bruņas un cerību uz pestīšanu. Apvilksim kā bruņu cepuri, jo Dievs mūs nav nolicis dusmībai, bet gan lai mēs iegūtu pestīšanu ar mūsu kungu Jēzu Kristu, kas miris par mums, lai mēs, dzīvi vai miruši, dzīvotu līdz ar viņu. Tādēļ iedrošiniet viens otru un stipriniet citu citu, kā jūs to jau darāt. Tie ir svēto rakstu vārdi. Šie apustuļa Pāvila vārdi, ko mēs uzklausījām, man šķiet ārkārtīgi precīzi runā arī par mums šajā laikā, kad arī mēs esam pārsteigti un neziņā, kad esam gaidījuši ko labāku nekā sagaidījuši, vismaz ārējā pasaulē tā mums šķiet. Un ārējā pasaule mūs ietekmē no dienas uz dienu, tik negaidīti, tik mainīgi un ierobežojoši. Gluži tāpat, kā šo situāciju apraksta arī apustuls Pāvils, teikdams, tad, kad ir viss labi, kad cilvēki saka miers un drošība, tad pēkšņi nāk kā sāpes dzemdētājai, un nekādi neviens no tā nespēja izbēgt. Tā jau ir. Vai gan pirms gada, kad mēs gatavojamies svinēt Ziemassvētkus, kad svinējām tos, vai gan, kad vēlējām jaungadā citam laimes, mēs domājām par to, kāds izvērtīsies šis gads, kas tagad iet uz beigām. Nu taču nē. Ārējā pasaule ir ārkārtīgi izmainījusies un mūs ietekmē. Bet ir ārkārtīgi svarīgi arī tas, lai mēs nesam šai pasaulē līdzīgi. Lai mēs esam tādi, kādus mūs ir aicinājis būt Jēzus, kādus viņš mūs ir mācījis būt. Un tas nozīmē ne tādi kā šī pasaule, bet atšķirīgi. Ja šai pasaulē arī valda dažkārt šķietami ārēja tumsa, naids, ja arī šai pasaulē valda ciešanas un sāpes un nakts, tad ne tādiem mums būt, bet būt un dzīvot kā gaismas bērniem, kā dienas bērniem. Kā tas iespējams? Pāvils saka, negulēsim kā pārējie, bet būsim nomodā un būsim skaidrā prātā. Man šķiet, ne tik daudz par fizisko nomodu šeit Pāvils domā,
kā par to, lai mēs nebūtu absolūti paguruši un apsīkuši savā dvēselē, savā attiecībā pret šo pasauli, pret saviem līdzcilvēkiem, pret savu dzīvi, pret to, kas notiek ar mums pašiem. Lai mēs esam nomodā, lai mēs ar visu savu spēku, gudrību, apziņu un gribu kalpojam tam, uz ko Dievs ir mūs aicinājis. Un lai mēs nemēģinām būt kā vīna apskurbuši, lai mēs nemēģinām iztēloties citu pasauli, bet gan dzīvojam šajā reālajā šodienas pasaulē, mainot to uz labu, caur to, ko paši spējam, caur to, ko Dievs mums ir devis un uzticējis, lai piederam dienai, lai esam skaidrā prātā un lai dzīvojam ar ticību, ar mīlestību un lai mūsu galva ir sekta ar cerību uz pestīšanu, kā ar bruņu cepuri, drošu un pasargājošu, ar cerību uz Jēzu Kristu, kurš nav nekādu pandēmiju aizbaidīts, bet ir ar mums šeit un šodien, ik katrā dienā, ik katrā mūsu elpā, klātesošs un dzīvs, un arī mēs ar viņu esam aicināti būt dzīvi un šai pasaulē klātesoši, savā mīlestībā, savā labestībā, pasargājot tos, kam bēdas, pasargājot tos, kam sāpes, palīdzot tiem, kas vientuļi. Iedrošiniet viens otru, stipriniet citu. Tas ir aicinājums, ko sacīja Pāvils toreiz Tesaloniku draudzei. Tas ir aicinājums, ko viņš saka arī mums. Stipriniet citu, iedrošiniet viens otru. Šī pasaule ir Dieva pasaule, un Kristus ir uzvarējis gan bailes, gan arī nāvi, un mēs līdz ar viņu. Lūksim Dievu. Šajā ierobežojumu un nošķirtības laikā, kad Kristus draudze daudzviet nevar pulcēties vienkopus, mēs svētajā garā pulcējamies daudzās dažādās vietās, savās mājās, dzīvokļos, istabās un lūdzam Tevi, Dievs, uzklausi mūsu lūkšanu. Uzturi savā baznīcā mīlestības un pašdisciplīnas garu, lai tā gan mācītu, gan dzīvotu, ievērojot noteikumus un ierobežojumus, kas vērsti uz visu līdzcilvēku veselību un labklājību. Stiprin, Dievs, baznīcas nesto liecību, lai tā iemieso līdzjūtīgas pašsavaldības priekšzīmi. Dievs, apžēlojies, dziedini slimos, stiprini vecos, vārgos un neaizsargātos, pasargā mūs visus no vīrusu nekontrolētas un postošas izplatības, balsti un sargā veselības aprūpas darbiniekus un visus, kam ir paaugstināts inficēšanās risks. Stiprini institūcijas, kas uztur sabiedrības veselību, valstu vadītājiem un pašvaldībām dod drosmi un gudrību īstenot sabiedrības veselības aizsardzības pasākumus visu cilvēku labklājībai un sekmē centienus apturēt vīrusu izplatību, lai tas neietekmētu tik daudz. Mēs lūdzam Tevi, Dievs, mierini un valsti tos, kuri ir vieni, kuri ir izolēti
vientulības un nemiera mākti. Apžēlojies par visiem cilvēkiem un par visu tavu radību šajā pasaulē. Uzklausi mūsu lūkšanas, kuras tev tiek teiktas skaļi vai sirds klusumā. Dzirdi un uzklausi mūsu Dievus. Piepildi katru sirdi ar uzticēšanos tavai žēlastībai, kas mūs atbrīvo un savieno tava dēla Jēzus Kristus miesā. Sūti savu svēto garu, atjauno savu draudzi lūkšanā un solidaritātē ar visiem līdzcilvēkiem. Mēs paļaujamies uz tavu lielo līdzjūtību un beznosacījumu mīlestības apsolījumu vienmēr būt kopā ar mums. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek, kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen.